Re, viss ēters ir te! Piespiedu darbības pārtraukšana draud Siguldas novadā esošajam uzņēmumam Mālpils piensaimnieks. Tās jau ilgu laiku upē novada neattīrītus notekūdeņus. Valsts vides dienas uzņēmumu jau vairāk kārt sodījis. Un arī šodien Mālpilī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa fiksēja, ka pārkāpumi turpinās un arī notekūdeņu nosēdākas ir bez vākiem. Plašāk ziņo Dāvids Freidenfelds. Šī ir sena notekūdeņu attīrīšanas sistēma, kuru izmanto Mālpils piensaimnieks. Vārtu slēdzene jau sen nolausta, un teritorijā var ieiet jebkurš. Atrast īsto vietu, kur notiek notekūdeņu novadīšana upē, bija salīdzinoši sarežģīti. Šeit ir daudz brikšņu, teritorija nebija nožogota, un šeit ir arī daudz nosādēku, kurām nav nekāda vāka pavirs un tajās var iekrist. Bet īsto vietu mēs atradām, un šeit arī varam redzēt baltā, piena krāsā, es teiktu, šķidrumu, kas tiek novadīts upē, un tam ir nepatīkama smaka. Bet vienā no šiem nosāda akām mēs atradām dzīvu bebru. Pie piebraucamā ceļa satikām medniekus, kur piekrit palīdzēt bebru izcelt. Nenosakti grodi un nosēdākas šajā teritorijā ir visapkārt. Daži pietiekami lieli, lai arī cilvēkam izkļūt būtu grūti. Domāju, kā patpakaļ. Dāj, lasi. Šis ir tas mantojums, kas palicis no PSRS laikiem. Nu, te, kad viņš tika izbūvēts, varbūt tur bija kaut kādi filtri, varbūt bija funkcionējušas tās stacijas, to mēs tagad nezinām. Valsts vides dienas uzņēmumu šogad sodīs jau vairāk kārt. Tomēr nekas nav mainījies. Dienestā uzsver, ka piena ražotnes notekūdeņi ir ļoti kaitīgi videi. Šie ir piena apstrādes notekūdeņi, kuri savā ziņā ir, ja mēs tā relatīvi ņemam ar augstāku piesārņojošo vielu koncentrācijām un tās un šādu te neatīrītu notekūdeņu novadīšanu vidē, nu nav pieļaujams. Tas negatīvais efekts ir nu, pietiekoši būtisks tādā kā šajā gadījumā šajā te sūdas upē. Tas ir pavisam noteikti. Tagad uzņēmumam izteikts brīdinājums. Ja vidē bīstamos notekūdeņus turpinās novadīt upē, notiks piespiedu darbības pārtraukšana. Mālpils piensaimniekam uzdots izveidot pieslēgumu centrālās kanalizācijas sistēmai. Tikmēr dienests iesaka izmantot asinizācijas pakalpojumus notekūdeņu pārvešanai uz piemērotām attīrīšanas stacijām. To, ka notekūdeņi arī šodien ieplūda upē, dienestā nezināja. Pašlaik uzņēmumam doti 3 mēneši, lai rastu ilgtermiņa risinājumu. Vides dienestā saka, ja pārkāpums turpināsies, tad par piespiedu darbības pārtraukšanu var lemt arī agrāk. Soda sankcijas tiek tādā veidā piemērotas, bet, kā es arī minēju, operators līdz šim nav tās pietiekoši ņēmis vērā, un dienas šobrīd neizslēdz iespējamību, ka tā darbība varētu tikt jau ierobežot jau pirms šī termiņa. Naudas sodi uzņēmumam pārsniedz jau 2000 eiro. Uzņēmuma pārstāvji interviju panorāmai sniegt atteicās. Dāvids Frenfels, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.